Nu, tad tā, būšu godīgs, esmu jau nākamajā dienā izgulējies, jo vakar turpināt gluži vienkārši nebija adekvāti spējīgs. Kaķis gan man vakām jā, ielaidu, protams. Bet nobeigumā gribēju tātad nedaudz par to, ko piemirsu pateikt. Pieņemsim pie medicīnas preparātiem, es ieteiktu ielikt iekšā tādu lietu kā acu pilienus, jeb, piemēram, Otsuhil ir tāda veida. Viņi gan ir tādā plastikāta kapsuliņā, varētu teikt, un tad, kad viņu atver vaļā, diemžēl viņu jāizlieto ir vienā reizē. Un vienā reizē tas viss tilpums ir padaudz. Bet, ja jūs esat vairāki cilvēki, un pat ja neesat vairāki cilvēki, jebkurā gadījumā šis Otsuhils, ir diezgan labs līdzeklis, lai tīrītu acis, teiksim, tā kā izskalotu, iztīrītu, varētu teikt, ieļotu, jā. Un tamlīdzīgi, jo gaisa piesārņojums jau mums tā ir nenormāls. Smiltis no Sahāras un vēl visu kaut kurienus mums te ceļo turp un atpakaļ. Kā arī nav nekādas, nu, kā saka, nav zināšana par to, vai mums būs saskara ar kaut kādām kodīgām gāzēm vai vēl visi sādiem dīvainiem veidojumiem. Katrā ziņā acu pilieni tā ir ļoti, ļoti laba lieta, ja? Nākamais, zobu pasta, daudz domā pie higienas precēm, kāpēc es to nepieminēju, jo gluži vienkārši tie, kas meklē informāciju, sazveristību teorijās, protams, un tamlīdzīgi, tad atradīs pietiekoši daudz šo informāciju par to, ka zobupasts patiesībā ir viens no galvenajiem instrumentiem, kā tika ilgstoši, mērtiecīgi debilizēta sabiedrība. Un skaidrs, ka tāpat kā reliģija, tā iesakņojas, un cilvēki ir gatavi idejiem, ko darīt savas taisnības dēļ, jo viņi tā ir raduši darīt un neko citu viņi arī savā ziņā nevēlās atklāt attiecīgajos jautājumos, tad es nu arī esmu, kā sazveristību teoriju piekritējis arī šim viedoklim, arī, protams, neoficiālo zinātnieku apgalvojumam, kad zobu pastās esošās vielas ķīmiskās iedarbojas uz cilvēku prātu spējām, un patiesībā tā kaut kā sanāk, arī es pazīstu cilvēkus, kuri nelieto zobu pastu vispār, un viņiem ar saprašanu ir daudz, daudz vieglāk, daudz, daudz labāk nekā tie, kuri cītīgi mazgā zobus no rīta un vakarā. Varbūt tā ir, kā saka, sakritība, jā, varbūt, bet zobu pastu es noteikti neieteiktu, un ja mēs raugamies pēc austrumu valstīm, tad viņi arī nelieto zobu pastu. Viņiem ir, teiksim, tā izemēja tāds bambus slotiņas, jā, tikpat labi tā varbūt vienkārši zobas suka, bet neizmanto nekādas pastas, jā. Viņiem ir, var pieņemsim to ar ogli, to visu pašu izdarīt, jā, vai arī, nu, traki izklausīsies ar smiltīm bez mazvei, jā, bet nekādā galījumā ne šīs te farmu kompāniju ražotās zobu pastas. Tā kaut kā. Un, jā, tā tad nākamais, ne nākamais, bet uz nobeigumu es gribētu pateikt pilnu pārliecību par to, ka ja norisinās evakuācija, būtībā jebkurā gadījumā es ieteiktu, kā es darīšu, es noteikti nepakļaušos šādai evakuācijai piespiedu kārtā, ja brīvprātīgi piespiedu kārtā tā saucamajā, protams, ja mājai būs stosies plūdi un otrais stāvs, ja vies zem ūdens, jā, protams, tad kaut kur ir jāpārvietojās, bet es pieņemu, ka uz to brīdi jau sen cilvēki būs pārvietojušies tur, kur kaut kur drošākā vietā. Bet, ja tiek izspēlēts scenārijs, kad brauko apkārt automašīnas un no ēku skairuņiem atskaņo informatīvos ziņojums par to, kad pulcēties tur un tur, lai varētu evakuēties tur un tur, tad viennozīmīgi uz šādiem aicinājumiem es neatsauktos, un zinu daudz cilvēks, kuri darītu tieši tāpatās, viņi gluži vienkārši iepšu nogaidītu, iepšu dotos pretējā virzienā.
Nu, respektīvi, doma ir tāda, ka tieši tas pats, kas šmovida, kā saka, izrādes laikā mēs pieredzējām, ka to, ko dara vairums, diemžēl, acīm redzamais vairums, tas nav pareizs lēmums. Un šādas te uzvedību, šī uzvedību modeļa izspēle, tā teikt, viņā vienmēr tiek, būtībā ir vienāda, jā. Tā kā bara instinktam seko bars. Un ja tu vēlies turpināt lemt pats par savu dzīvi, lemt par savu ģimeni, rūpēties par to, aizsargāt to, tad tev arī ir jāspēj pieņemt adekvāti lēmumi pašam, nevis balstoties uz to, ko viena tante teica, nevis balstoties uz to, ko jums tur caur skaļruniem kāds runā no stadioniem vai vēl kaut kādīgi. Tā kā, protams, tā ir paša jūsu izvēle, bet katrā ziņā evakuācija. Es uzskatu, ka tās ir muļķības. Ja runājiet par evakuāciju kaut kādiem valsts augstākajām amatpersonām, kuras it kā tiks evakuētas ar lidaparātiem, tad pēc visas loģikas un pēc citās valstīs dzirdētā, teiksim, tas tā nenotiek. Parasti augstākās amatpersonas, kuras vajag informēt, viņi informē jau labi laicīgi un viņas jau sen ir prom. Kaut vai tiek izspēlēta izrāde, ka viņus evakuē, patiesībā viņi jau ir evakuēti. Ja? Tā kā, protams, kad katrs pakalpiņš, katrs pašvaldības vadītājs domā, ka viņš ir ļoti, ļoti svarīgs šajā globālajā spēlē un ka par viņu kāds parūpēsies. Bet, nu, jūs redzēsiet, ka vienā brīdī sētnieks, uzņēmuma vadītājs, menedžers, jurists, advokāts, zāģu operators, visi būs vienlīdz esošajā situācijā, un vai viņš ir labākā vai sliktākā situācijā, būs atkarīgs tikai no tā, kāda ir viņa informētības pakāpe, un kāds, teiksim, cik vēsu prāt viņš ir spējīgs adekvāti domāt, analizēt un rīkoties. Tā kā jāskatās, protams, arī visādu lockdowni, ja, jau pagājušajā reizē, kad bija šmovida izrāde, lockdown laikā pārvietojās pa laukiem kaut kādi busiņi, ja, ar kaut kādām dažām militārām personām, lai, kā saka, apstrādātu vecāku gadagājumu cilvēkus manipulatīvi, teiksim, tad nebūs nekāds brīnums, ja arī šoreiz kaut kas tam līdzīgs notiks, paziņos par kaut kādu ārkārtējo situāciju, nu nezinu, piemēram, komēta nāk, ārkārtēja situācija, komēta nāk, meteorīts krīt un visiem jāatrodās ir mājās, un kamēr cilvēki ir mājās pa vienam, pie viņiem ierodās dažādi varbūt tās dienesti, jā, un vienatnē aizstāvēties pret šiem dienestiem, protams, nav liels izredzes. Tā kā vienmēr izvērtējiet, vai tiešām, jā, jo var gadīties, es nesaku, ka tā būs, es vienkārši saku, ka var gadīties, ka jūsu ienaidnieks ir lūdzu vienkārši attiecīgie dienesti, dienestu darbinieki. Jo ja mēs raugāmies par pa psihopātiju, teiksim, es vienmēr esmu uzsvērst, man skatītāji zina, ka klausītāji, ka vienmēr esmu uzsvērst, tātad pie varas globālās augšgalā ir nonākuši psihopāti, sociopāti, jo visas tās rakstura iezīmes atbilst tam visam, un nesen klausījos Deividu Aiku, par šo, kurams ir sazvērestība teorija, tāds pats cilvēciņš, un viņš par šo psihopātiju izklāstīja savu teoriju, kurai es būtībā piekrītu, jā, jo mēs mēdzam domāt, ka psihopāts ir tas, kurš atrodas kaut kādā psihdispanserē, jā, garīgo slimību, kā saka, medicīnas iestādēs, bet ja jūs neesat pamanījuši, tad varu pačukstēt, ka saņēvušie cilvēki laikam jau ir izlaisti, viņi vada valstis, ne tikai valsti, un dara visu iespējamo, un viņiem visu ļauj darīt. Un ja mēs runājam par psihopātiem, tad pieņemsim mediķus, piemērs, mediķi, kuri zina, ka viņi ar savu rīcību nodara kaitējumu cilvēkiem, turpina to darīt, neraugoties uz to, ka viņi zina, ka nodara kaitējumu cilvēkiem, viņus arī nevar savādāk kā psihopāti, savā ziņā un sociopāti, jā. Tā kā te ir tieši tas pats modelis ar policistiem, to daļu, kura to dara augstasinīgi un viegliprātīgi,
To var attiecināt uz tām pašām militāru personām un tam līdzīgi. Laikam, ugunsdzēsējs vienīgais palicis ir normālo kārtā, tā varētu teikt. Ja? Bet, protams, ne jau visi mediķi, ne jau visi policisti, ne jau visi, ne visi laikam deputāti ir psihopāti. Savukārt, lielākā daļa cilvēces būtībā šādā situācijā ir nonākusi. Tas pats apsargs, kurš savam kaimiņam ja, prasa kaut kādu dokumentu par šļuru un liek uzvilkt lupatu uz sejas, apzinoties, ka tas varētu būt kaitīgi ja, pret citu cilvēku gribu, kurš norāda jums, ka tajā plauktā jūs drīkstat kaut ko paņemt un tajā plauktā jūs kaut ko nedrīkstat paņemt. Ja viņš pats tam tic un to ievēro un vēl liek ievērot pārējos, nu tad arī diemžēl. Viņš jau ieskaitāms ir psihopātu kārtā. Tā kā runa ir par to, ka jums jāspēj adekvāti tomēr domāt, izanalizēt esošo situāciju. Varbūt tā ir komēta, varbūt tas ir karš, varbūt tas ir milzīgi kaut kādi cunāmi plūdi, varbūt zemestrīce, varbūt virpuļu vētra, varbūt vienkārši kāds nojūdzies un skraida apkārt ar šautenēm vai tam līdzīgi. Tā kā tās situācijas var būt daudz un dažādas. Mēs runājam par to, ka mums šo te vakar nu jau ierakstīto šajā video, tātad no sākuma dzirdētajā ir jāpadomā par tām svarīgajām lietām, jāpanalizē, jāgatavojās kaut kādam, teiksim, jo nu, pats sevi sargās un Dievs sevi sargās, vai ne? Un ja tu vēlies mieru, tad gatavojies karam. Nu, un pēc šīs taktikas būtībā arī es savā ziņā eju un aicinu jūs sekot šādā ziņā līdzi. Tā kā evakuācija izteicu, jā, lockdowns es izteicu, protams, kad, kā jau minēju par lockdowniem, jā, nu, var gadīties situācijas, kad nav labi atrasties tajā vietā, kurā es deklarēts par to, jau es izteicos. Tātad mobilizācija arī par šo es teicu, jā, pēc attiecīgi veterānu sarunām, kas ir zemesargedzēji bijuši ar militāristiem un tam līdzīgi, kad nekādā ziņā, nekāda mobilizācija, primāri galvenais, kas jums ir jādara, jums ir jāaizstāv sevi, jo, ja jūs būsiet pasargāts, tad jūs būsiet spējīgs pasargāt savu ģimeni, jā, tas ir primāri, tātad vīrs, sieva, bērni, protams, arī vecāki, tur varbūt brāļi un māsas, ja, kas tuvumā atrodas un tam līdzīgi. Tāpatās ieteicams ir, tātad apvienoties ar līdzīgi domājošiem cilvēkiem, bet jāfiltrē jau laicīgi, kuri tie būs, kuri neuzgriezīs jums muguri, kuri jūs nenodos, lai tikai glābtu šķietami savu ādu. Nu, kaut kā tam līdzīgi. Tā kā katrā ziņā mobilizācija, nu, tiem, kam nav bērni, tiem, kam nav vecāki, tiem, kam nav otras pusītes un kuriem ir nospļauties uz visu, jā, nu, viņi droši vien var iet uz šo mobilizāciju. Nu, kādam jau arī jāpilda ir tādu lomu un jāiz. Es pat neteikšu, ka jāaizstāv kāds, jo tur neviens nevienu neaizstāv. Gluži vienkārši, nu droši vien, jā, kādam ir liktenis tāds lēmis, ka viņam ir jākrīt, ne par ko. Un, ka viņš nokļūst tur augšā pie Dieva tēva, jā, un šis teiks, nu, ko tu izdarīsi, tev iedeva rokas kājas, galvu visu iedeva un dzīvi iedeva, un kāpēc tu aizgāji, jā, atteicies no tā visu, kādēļ, jā. Nu, katram pašam būs jāatbild uz šiem jautājumiem, iespējams tur galā. Bet, ja jums ir iespēja, kā saka, ilgāk pavilkt un piedzīvot maksimāli vairāk, tad es ieteiktu to darīt. Savukārt, kā saka, no nāves neviens neaizbēgs. Tādā ziņā, kad mēs katrs esam spējīgi lemt, kā savā ziņā. Jo krist, esot uz ceļiem, sātana priekšā, jā, izdzimteņu priekšā, tas ir viens, un otrs paceltu galvu un nezaudējot savu es, tas ir otrs variants, jā. Tā kā tā ir jūsu katra pas, protams, izvēle. Es savējo esmu jau sen izdarījis vien par to, ik pa laikam atgādinu. Tā kā katrā ziņā mobilizācijā pilnīgi noteikti mani neviens neredzēs. Nākamais, kā jau es minēju iepriekš, jā, tā tad bīstamākais situācijas ir ne tik daudz kā militārie spēki, kas iet pāri, bet marodieri. Par marodieriem es jums stāstīju, jā, kad iespējas nosargāt. Tad pret viņiem sevi savas ģimenes ir tad, ja jums ir iespēja apvienoties, ja jūs esat daudz cilvēki un ja jums ir, protams, kaut kādi ieroči. Un patiesībā
Vakar, kad es izteicos, nu, kad es šī video laikā izteicos par kaut kādiem ieročiem un tamlīdzīgi, es nepieminēju elementāros ieročus, ja, ko jau es tev vakar rādīju. Tātad tas ir cirvis, tas ir nazis, tas ir kaut vai kūts dakšas, sienu dakšas, ja, un tamlīdzīgi. Tikpat labi, kāds varbūt tās lamatas prot taisīt, kāds vēl kaut ko. Nu, ir jāsaprot, ka izdomas bagātiem jābūt. Bet, piemēram, ņemot vērā kaut vai pagājušajā gadā esošo izrādi teatrālo par to, ka kāds iet iekarot tur Maskavu un tam līdzīgi, ko cilvēki izdarīja pirmām kārtām, vienkārši paši no sevis tie, kas saprot, kas jādara. Viņi paņēma uzraka ceļus, respektīvi nogrieza ceļus, lai nevar viņiem piekļūt. Pēc būtības vajadzētu būtu pareizi katrā ciematā, pagastā, daudzdzīvokļu ēkā vienalga. Cilvēkiem sadalīt šos te uzdevumus, kaut kādu atbildību ne tikai savā ģimenes lokā, bet arī savos ciematos, pagastos un tam līdzīgi, ja, jo ir cilvēki, kam ir traktora tehnika. Tātad šos cilvēkus var tā kā norīkot vai viņiem uzticēt šo atbildību, ka viņi action kaut kādā gadījumā gluži vienkārši dosies un ar saviem traktoriem, ekskavatoriem demontēs ceļus, ja sabojās, lai par viņiem nevar pārvietoties tik viegli vienkārši. Protams, jā, tanks iet pāri visam, jā, protams. Bet jāsaprot, ka līdz tam tankam arī viss kaut kas var gadīties. Ņemot vērā citu valstu pieredzes, reizēm tas tanks tik ļoti nebiedē, kā biedē tie cilvēki, tās vienības, kas tiek norīkotas, kā bijušie policisti, bijušie militāristi, kas dodas uz šiem ciematiem, pagastiem, pilsētām un ķer rokās cilvēkus attiecīga vecuma uz lielgabala gaļu. Jā. Un no šiem cilvēkiem, no šādām vienībām, ir jāspēj izvairīties jebkādiem līdzekļiem. Un ja jums ir iespēja, teiksim, koordinēt kaut kādīgi, kad jūsu pagastā, ciematā, pilsētā piebraucamos ceļus, konkrēti cilvēki pat atbild, ka viņi tos demontē, tad jūs jau varat būt droši, ka kaut vai šādas te vienības, kas medī cilvēkus kaut kādā ziņā, ka viņas nevarēs vienkārši ar transportu līdzekli ierasties. Ja? Jo skaidrs, ka tādām vienībām neviens tanku nedos, ja, lai pārforsētu, pārpeldētu pār attiecīgi šiem grāvjiem. Viņi brauks vienkārši par koplietošanas ceļiem. Un skaidrs, ka nedrīkst ļaut šādām te vienībām brīvi pārvietoties. Līdz ar to, kā jau teicu, ir iespējas varbūt parūpēties par to, ka kāds uzrok ceļu vai nozāģē kokus pāri pa ceļu, ka netiek atkal kāds klāt un tam līdzīgi. Es runāju par to, ka kaut kādos apstākļos, pieņemsim, kara apstākļos, pasaules gala apstākļos, citpilnētiešu uzbrūka apstākļos un tam līdzīgi ir pieļaujams jebkādi līdzekļi. Jebkādi līdzekļi, kuri attaisno mērķi, un mērķis ir palikt dzīviem, pasargāt sevi un pasargāt citus. Tas ir galvenais mērķis. Pie kara apstākļiem nav svarīgi, vai valsts vadība ir izsludinājusi, ka ir karš, vai nav izsludinājusi, ka ir karš. Tad, kad jūsu dzīvību apdraud, tas ir fundamentā neatkarīgi, kurā valstī jūs esat un vai vispār esat valstī. Varbūt esat okeāna šelfos, tur blien, ūdeņos, ja? Jebkurā gadījumā, ja kāds apdraud jūsu dzīvību, jums ir visas tiesības un pat pienākums aizstāvēt sevi un sev tuvākos. Tas ir jūsu pienākums. Pret divu tēvu māzu dabu, ja mēs tā skatāmies. Jā. Tā kā es aicinu dīvainos brīžos iespējamos, kad komēta nāk, nesekot likuma burtam, nesakot tieši likuma burtam, bet rīkoties atbilstoši situācijai. Un ja jūsu dzīvību apdraud kāds ar lāpstu, tad jums ir visas tiesības paņemt jebko citu, kas pie rokas pagadās, kaut vai beisbolu nūju, re, ko man joprojām viņi ir, ja? Un aizsargāt sevi savus tuvākos, ja? Lai tas psihopāts ar lāpstu nevarētu nodarīt pāri ne jums, nekādam citam. Ja kāds brauc ar to pašu busiņu un jūs zinat, ka viņi ir tie, kas brauc tur, nezinu, ar ieročiem vai vēl kaut ko un mēģinās jūs kaut kādā veidā kaitēt jums vai kādam citam, teiksim, jums ir, es domāju, visas tiesības tātad darīt visu iespējamo, lai tas busiņš nenonāk līdz attiecīgam galapunktam. Karš ir karš. Karš nenozīmē, ka jums jāļauj sev darīt pāri un jūs sēdēsiet un domāsiet, tā, nezinu, kas likumā rakstīts, vai šādi es drīkst rīkoties, vai šādi es nedrīkst rīkoties. Nē,
šādās situācijās ieslēdzās nesodāmība būtībā visiem izdzimteņiem, un katrs izdzimtenis mēģinās pastrādāt savus noziegumus brīvā formā, jo viņš saprot, ka nav policija, kur ieradīsies tev palīgā. Nav neviens, kas tevi aizstāvēs, ja vien tu pats to neizdarīsi, un viņi ļoti labi zina, ka ir vesela cilvēku grupa, milzīgs procents no kopējo cilvēku skaita, kuri sekos likuma burtam līdz pēdējam. Viņi iekāps gan vagonos, lai viņus kaut kur aizved, gan ieies gāzes kamerās, lai viņi tur nomazgātos. Cilvēki seko burtam, uzrakstiet jebko melns uz baltu, un ja jūs to varat parādīt uz papīra, pat bez parakstiem vai pa televizoru, tad cilvēki tam tic. Un tas ir vājprāts. Tas ir tas, kas cilvēkus lielu daļu iedzen nelēmē būtībā. Tas ir analītiski nedomāt, tas ir, teiksim, sekot akli jebkurām pavēlēm un primāri neiestāties par sevi, savu drošību, saviem cilvēkiem. Tā kā katrā ziņā jums pašiem ir, protams, jālem, jo katra jūsu darbība un bezdarbība, katras jūsu lēmums atstās sekas. Un ar šīm sekām jums būs jāsadzīvo jums vai kādam no jūsu tuvākajiem. Un ja jūs esat dalbajops, manā izpratnē, kad ir fronte un jūs dodaties uz fronti un atstājat savu sievu un bērnu neaizsargāts, tad jūs esat, manuprāt, dalbajops, jo pa to laiku, kamēr jūs esat frontē, mirstat kaut kādu izdzimteņu dēļ, pa to laiku jūs ar jūsu ģimeni var izdarīt da jebko, jo neviens blakus nebūs, kas viņu aizstāvēs. Jā. Bet vēlreiz atkārtoju, tā ir katra paša cilvēka individuā izvēle. Nākamais, ko es gribētu, jā, marodieriem tā, ka tas ir diezgan svarīgi, un tāpēc jau arī saka daudzos pareģojumos no senseniem laikiem, ka durvis būs vaļā, logi būs vaļā, cilvēki pat imitēs, ka viņu mājā neka viņas ir izlaupītas, izdemulētas, lai tikai garām ejošie marodieri nevēlētos iekļūt, jā. Un tajās mājās, kurās ir bagātība un skaists izskats un it kā šķietamā drošība sēta un kameras un vēl viss kaut kas, tas viss būs pirmais mērķis, kur cilvēki velsies iekšā un mēģinās jebkādā, gūt jebkādu labumu no tā visa. Ja? Tā kā nesodāmība, jā, par to jau es arī runāju, tā tad tiešām Armagedonos, kara laikapstākļos un daudzos citos gadījumos nesodāmības sajūta pieslēdzās ne tikai ļaundariem, kas mums ikdienā šķietami ir ļaundari, tur izlaisti cietumnieki vai vēl kaut kas. Nē, pārasts, normāls, šķietami pieklājīgs cilvēks, kurš visu mūsu bijis kaut kāds pareizais, pēkšņi, ka viņš saproti, ka viņš var darīt turpat da jebko, jo nav policijas, nav neviens, kas viņu apturēs. Cilvēki pārvēršās par briesmoņiem. Diemžēl tā ir tā realitāte, kuru piedzīvo katra valsts, tās iedzīvotāji, kurās notiek militāras darbības un ne tikai. Tas ir tas pats, kas marodierismus nelēmē nonākušajiem, tas ir tas pats, kas naudas prasīšanā par to, lai aizvestu līdz slimnīcai ievainotu cilvēku. Tas ir cīnismam nav robežu. Un psihopāti, apslēptie sociopāti, psihopāti, viņi ir mums visapkārt. Un ja viņi redz, ka ir šī nesodāmība sajūta, viņi izmanto savu iespēju izvarot to, ko viņi vienmēr ir gribējuši izvarot, piekaut vai nogalināt to, ko viņi vienmēr ir gribējuši piekaut vai nogalināt, apzakt to, ko vienmēr gribējuši apzakt, aplaupīt tieši tāpatās. Tā kā ir jāsaprot, ka, nu, slikts cilvēks ar tam dotām iespējām būt sliktam, viņš kļūst brīvs no važām un viņš tiešām izpaužās savā krāšņumā un bieži vien šis krāšņums ir šausmīga nežēlība un šausmīgs vaiprāts, ko tie spēj saradīt, jā, kaut gan viņi ikdienā tu nepateiks, ka viņš ar psihiskām kaut kādām novirzēm garīgām, jā. Tā kā jābūt uzmanīgiem, tas ir pat kaut kādu masu panisku baiļu rezultātā, masu psihozes rezultātā, bara instinkts, kas skrien bars un var jūs nomīdīt, ja pat negribot. Dažādas situācijas, kad var izvērsties, izveidoties kaut kādas situācijas, no kurās var būt kaut kāds apdraudējums.
Katrā ziņā tas nav par šodienu, tas nav par rītdienu, tas nav par to, kas pēc gada, tas ir par to, ka vispār tas tā notiek, ja ir atbilstoši apstākļi. Tā, policija un citi dienesti, jā, kā jau teica, policija un citi dienesti manā uztverē, ņemot vērā to pašu šmovidu izrādi, mēs es pieredzējām, kurā pusē viņi ir, kādiem likumiem viņi klausa, tātad tas ir vai nu izdzimteņu rakstītiem, vai nu Dieva tēva mātes dabas noteiktajiem. Tā kā, ja jums ir privāts pazīstams policists un jūs zinat, ka viņš ir adekvāts un ar smadzenēm pareizā vietā un viņš ir tiešām par pareizām vērtībām, tad, protams, nu, ļoti labi, policists tomēr ir zinošs cilvēks struktūrās, esoši, jā, tāpat tās zemes sarakstas ir ļoti vērtīgi, ja jums kompānijā tāds ir. Tomēr tie ir kaut kādi mācīti cilvēki, guvuši zinības attiecīgajās jomās un ar tādiem būtībā nepazudīsiet, jā. Protams, nevajag būt pārgalvīgiem, bet ar tādiem būtībā nepazudīsiet, jā. Bet mēs jau nekad nevaram zināt, kādas cilvēkam ir prasmes, jā, viņš varbūt tās ir jurists, bet patiesībā viņam, zem krekli ir esburts un viņš ir supermens, jā, vai viņam izrauga ragu, viņš ir betmens vai kaut kā tam līdzīgi. Tā ka tas, ka cilvēks kādā arodā strādā, tas nebūtu nenozīmē, kādas ir viņa zināšanas. Nu jo, tieši tas pats arī otrādāk, jā, nu ne jau mēs visi esam pavāri, bet gatavot mēs visi būtu vairāk vai mazāk, protam, un mēs to daram ikdienā. Tā kā... Nevērtējiet vīru pret cepures, ja, sievieti pēc kleitas un tam līdzīgi, bet vairāk paļaujoties uz tiem cilvēkiem, kurus jūs pazīstat, kuri jums apkārt, jums ir zināmi, un ja jums ir mazākais aizdomas būtībā, ka jūs es kļūstat apdraudēti, nu tad dariet visu iespējamo, lai jūs būtu drošībā. Jo ja jūs nebūsiet drošībā, jūs viennozīmīgi nevarēsiet arī pasargāt nevienu citu. Tas ir vēl kas, ko es gribēju pateikt. Citpilnētieši, jā, protams, šī tēma, par to esam arī daudz runājuši, kad tie, kas to dara, šo te visu būtībā, tie, kas to dara, viņu taktika ir tāda, mēs to visu izdarām ar jūsu pašu rokām, respektīvi cilvēki paši sevi iznīcina, visādā ziņā. Paši sevi pieskata vai velku lupatas, paši sevi apstrādā ar šļurām. Paši sevi mobingo, manipulatīvi apstrādā, lai tikai piedabūtu darīt to, ko viņiem ir noteicis kāds cits. Paši sevi nogalina būtībā bezjēdzīgos karos, kaut gan viņiem nav nekādu konflikta, vadās kā Latvijas sabiedrībai, ar Krievijas sabiedrību, ar Vācijas sabiedrību, ar cilvēkiem. Nav nekādas problēmas. Problēmas ir tikai augšējos ešalonos, tā teikt, un tā šķietamās problēmas, kuras tiek nolaistas caur propagandu lejā līdz iedzīvotājiem. Bet reāli pašiem iedzīvotājiem mēs visi esam cilvēki, visiem asinis vienā krāsā, urīns tieši tā patās būtībā, ja. Tā kā mums nav ko dalīt, mums nav ko dalīt, bet ir tā saucamā neredzamā vara, kaut gan viņa visi ir redzama, visi zin, kas tas ir. Kas liek manipulatīvi spēlē šo te spēli, liek sabiedrībai pašai sevi slaktēt, pašai sevi ierobežot, pašai sevi kontrolēt, pašiem par sevi stučīt un tam līdzīgas lietas, o jā, arī masonu simbols es rādu, un tam līdzīgi. Tā kā ir jāsaprot, ka viņu metodika ir likt cilvēkiem pašiem to visu izdarīt un beigās novelt vainu, jo cilvēks skaidrs, ka sabiedrība ar laiku saprot, kas to dara. Un to vainu novelt uz mākslīgi veidot ienaidnieku. Un būtībā šī teika, šī scenārijas no kura tur gada, 56. 54. neatceros, par citpilnētiešiem, kas bija no jauna jau uzslieta, ja, tad liks vainu uz viņiem. Un neaizmirstiet, ka pēc scenārija paredzēts arī liels šovs debesīs, tātad ar kuru jums atainos dažādus iespējams notikumus. Jā, lidojušais čīvīšu jau tagad filmē visās malās rāda un tam līdzīgi komentē, bet jāsaprot, ka tas ir vienkārši, tie ir vienkārši lidaparāti, kuri bija jau sen tika izgudroti, sen tika saražoti un sen tika pielietoti militārām vajadzībām. Patiesībā
augstākajiem varas, tā teikt, gaiteņiem ir pieejamas tādas tehnoloģijas, kas cilvēkiem sapņos pat nav rādījušās un vēl nerādīsies ilgi un dikti, un būtībā ir pat tādas tehnoloģijas, kuras nemaz arī neatklās. Jo, nu, tā tas vienkārši ir. Un šīs tehnoloģijas, kas jums šķiet jaunas, patiesībā viņas nav jaunas, viņas ir ļoti, ļoti, ļoti vecas, vienkārši no jauna viņas tiek pasniegtas sabiedrībai, cilvēcei, un cilvēki domā, o, wow, brīnums, mobilais telefons, o, jā, kaut kā mobilais telefons jau bija stipri, stipri pirms. Stipri, stipri pirms, kad tas tika pasniegts cilvēcei mūsu laikmeta cilvēkiem, ka tas reku tikko ir izgudrots, jā, tieši tāpat kā skrējriteņi, tieši tāpat kā elektrība, tāpat tas kā dzinēji un vēl viski lidaparāti un tam līdzīgi. Tāpēc arī ar vēsu prātu raugieties ar to, kas notiek debesīs vai jebkur citur, jāsaprot, ka digitālā projekcija ir fenomenālā līmenī, tieši tāpat kā tiek izrādes izspēlētas 11. septembros, tieši tāpat tās viņas tiek izspēlētas daudzos citos kaut kādos šovos, un viennozīmīgi lielākais šovs vēl sekos, jā. Tā saucamā antikrista atnākšana un vēl visi sādi mēsli, un lai vai kā, beigās rezultātu mēģinās novelt uz tiem, ka, nu, ir vainīgi tie tur, nu, tie citi kaut kādi, kaut gan kas ir vainīgi, būtībā mēs zinām. Bet šie vainīgie, ja tā paskatās, esam savā ziņā lielākā daļa arī no mums, jo vēlreiz saku, mēs jau to visu savā ziņā daram, ja? Cilvēki paši, iedzīvotāji sevi iznīcina. Gluži vienkārši, ja neviens apsargs nedežūrēs pie veikalā un nečakarēs smadzenes apmeklētājiem, tad neviens apsargs to nedarīs, ja? Tad veikals nebūs spējīgs nodrošināt, kad tiek čakrēti cilvēki. Ja? Ja neviens darbdevējs neatlaidīs no darba savus darbinieks tikai tāpēc, ka kāds kaut kur tādus ieteikumus ir iedevis, ministra kabineta viltotos rīkojumus un tamlīdzīgi, ja? Tad arī netiktu neviens iedzīvotājs atlaists no darba. Un viss tādā garā, respektīvi mēs paši esam pie visa atbildīgi. Protams, labi, ka ne visi, ir tomēr cilvēki, kas uz to visu neparāvās ne pirmajā, ne otrajā cēlienā, un arī trešo cēlienu nu jau gaida, ka būs, bet cenšās skatīties ar vēsuprātu uz visiem notikumiem. Katrā ziņā ir jāsaprot, ka ir vienkārši cilvēki, kuri saprot vienu lietu, ir cilvēki, kas saprot otru lietu, bet ir cilvēki, kuri spēj šīs divas lietas apvienot un paraudzīties nākotnē, kā tas ietekmēs, respektīvi. Cēloņu sekru sakritību virziens nākotnē ir daudz skaidrāk redzams nekā varbūt jums. Un tāpēc ir vērts varbūt ieklausīties kaut kādos šādos cilvēkos, papētīt vairāk, kamēr informācija vēl ir pieejama, meklējiet par visu, kas jums interesē. Tā skaitā arī par to, ko varbūt šoreiz šajā video ierakstīju jums aiz. Tā, būtībā vēl viena lieta, jā, vēl viena svarīga lieta. Pēdējā laikā daudz var dzirdēt, ka cilvēki runā par to, ka viņi bēgs projām. Nu, tas vairāk iet jautājums ne jau par komētas nākšanu, tas vairāk iet jautājums par militāriem kaut kādiem apdraudējumiem. Gribu teikt tā, kad lai kur jūs dotos, jums jāatcerās, lai kur jūs dotos, jūs būsiet vēl sliktākā situācijā beigās nekā šeit. Es paskaidrošu, kāpēc. Jo otrais pasaules karš, pirmais pasaules karš, kad cilvēki bēga projām uz Zviedriju, viņus pa ceļam noslīcināja un daļu atveda atpakaļ. Tad atsūtīja atpakaļ. Protams, bija kaut kādi bēgļi, kas aizbēga, bet jāsaprot, ka šis te, kas notiek tagad globālā pasaulē, tas nav otrais pasaules karš. Tas nav ar to pilnīgi pat salīdzināms patiesībā. Jūs varat, protams, neticēt, jo es esmu runājis sazvērstību teorijas joprojām. Šis ir tas pats video samontēt. Un ir jāsaprot, ka aizdodoties uz citu valsti, jūs būsiet bēglis. Ņemot vērā, kad sadarbojas šobrīd kopēji 194 valstis to vadības vienā kopējā plānā ar jauno pasaules kārtību saucamo, nonulēšana notiek visur, vienkārši katrā reģionā pa savam šis scenārijs tiek izspēlēts, bet mērķis ir viens. Ir jāsaprot, ka jūs tur būsiet kā bēglis. Tātad šī valsts jūs mēģinās atgriezt atpakaļ.
Pat ja viņa nebūs Eiropas Savienības dalība valsts, kurā mēs esam, NATO dalība valsts, kurā mēs esam, un citas kaut kādas savienības valsts, kurā mēs esam, viņi jūs mēģinās dabūt atpakaļ. Tas ir viens. Otrs, pienāks brīdis, tieši tāpat kā citu valstu iedzīvotājiem, kas šobrīd saskarās ar militāriem jautājumam savās mītnes zemēs, pienāks brīdis, ka jūs dodoties vienalga uz Lielbritāniju, jūs dosieties uz Spāniju, uz Portugāli, kaut vai uz Kolumbiju pie mafijas. Pienāks brīdis, kad jūs būsiet ķilnieku lomā un jūs dzīvosiet kādam uz kakla, pie kā jūs būsiet aizbraukuši. Kāpēc? Tāpēc, ka gluži vienkārši sistēma darīs visu iespējamo, lai jums nebūtu iespējas strādāt, lai jums nebūtu iespējas eksistēt, lai jums nebūtu iespējas pārvietoties, lai jums nebūtu iespējas parūpēties par savu ģimeni. Viennozīmīgi sociālajie dienestī, bāriņties tā saucamās juvenēlās institūcijas, tajās valstīs darīs visu iespējamo pēc brītiņa, lai jūs atbrīvot no jūsu bērniem. Tas notiks. Tieši tāpat, kā tas notiek mūsu valstī un tieši tāpat, kā globālajā vēstnesī tas ir paredzēts, vecākiem ļaut būt, tātad cilvēkiem ļaut būt par vecākiem, vien speciāli licenzētiem, nevis tikai tiem, kuri grib noknēpties un ļauj dabai visam notikt, bet nē, pēc nākotnes programmas scenārija bērnus būtībā visus ņems nost visiem vecākiem. Un skaidrs, ka svešā valstī atrodoties, viņi nedos jums iespējas aizstāvēt savu bērnu, un jūs būsiet ķilnieku lomā. Un viņi izdarīs visu iespējamo, lai jūs atgrieztu savā gaļas mašīnā, savā mītnes zemē, un jūsu sievu, jūsu bērnus pakļaus tādām rīcībām, kurām jūs viennozīmīgi negribat, lai tiktu pakļaut. Bērni, tātad tas ir bērnams, adopcija pilnīgi vienalga kam kaut vai piderasiem, zilajiem un pedofīliem, un sievai draudzenei visdrīzāk būs smags liktenis prostitūcijā un tamlīdzīgos jautājumos. Kāpēc es tik kategoriski un viennozīmīgi par to sāku? Tādēļ, kad es raugos, kas notiek ar tendencēm, un es saprotu, kas pēc šī scenārija sekos, respektīvi cēloņi un seku sakritības. Ir jāsaprot, ka katrā valstī, tai pašā Lielbritānijā, Spānijā, Portugālē, vienalga kur, viņiem ir pietiekoši savi bezdarbnieki, viņiem ir pietiekoši savi trūcīgie, pietiekoši savu problēmu zonu cilvēki. Šī globālā pavēsti iet 194 valstīs, kurās visās grib pārņemt varu. Pasaules veselības organizācija, visās tiks ieviesti obligātajās procedūras, visās tiks ieviesti tātad identifikācijas, tā saucamās noņemta fiziskā nauda, izveidotas elektroniskās koncentrācijas nometnes, visās. Ja? Tāpēc, ja jūs, teiksim, ja sāksies kaut kāda militāra konflikta šeit un jūs bēgsiet projām, jā, jūs pagarināsiet, protams, savu eksistenci, Šķietamā drošībā. Taču jūs viennozīmīgi uz nākotni pārceļoties sevi nostādīsiet vēl lielākā apdraudējumā un atgriezties jums vairs nebūs iespējams. Nu tāda būs tā realitāte. Bet jūs drīkstat man neticēt. Tātad... Ja arī jūs aizbrauksiet pie kaut kāda brāļa, drauga, radinieka uz to pašu Angliju, Īriju, tur vispār labāk nebraukt, jo pēc scenārija viņas noslīcinās. Bet ja jūs aizbrauksiet, jums jāsaprot, ka cik ilgi jūs nodzīvosiet pie viņiem pagrabā vai pažobelē, darba iespējas jums atņems, kā jau teicu, izglītot bērnus iespējas jums atņems, rūpēties par bērniem iespējas jums atņems, jūs pat pa ielu pārvietoties nevarēsiet, tāpēc ka jums jebkurā brīdī varēs piečakarēties. Paņemt jūs priekšā, aizsūtīt jūs uz gaļas mašīnu bērnu uz sociālo dienestu un jūs jau pataisno uz prostitūcijas tirgu kaut kur. Izklausās drausmīgi, bet es to visu laiku sāku. Gribu mieru, gatavojies karam un vai klausīties, kas notiek pasaules tendencēs un kas tiek veidots. Bet es vēlreiz atkārtoju, jā, vienalga, drausmīgi izklausās, bet tas ir tikai vienīgi mans viedoklis, kurim jūs drīkstat nepiekrist un es ceru, ka tas tā arī paliks.
Bet, ja mēs skatāmies tātad par šo bēgšanu, es iesaku būtībā pat nedomāt. Tieši pretēji, ja jūs esat ar vienu kāju te un ar otru kāju tur, tad ieteicams jums nobāzēties konkrētā vietā un jāapzinās, kad uz to nākamo vietu jūs vairs netiksiet, jo vienā brīdī robežas tiks slēgtas. Ja šeit sāksies militāri konflikti, jūs zinat skaidri, ka robežas tiks slēgtas. Ja nāks komēta ar nosaukumu Spars, kurā atkal indēs cilvēkus, tad zinat, ka robežas atkal visur būs ciet, un jūs nekur netiksiet. Kā nekā globālās pavēstas jaunais scenārijs, viņam jāsāk darboties 2025. gada, ja nemaldos, 6. jūlijā. Un līdz tam brīdim mūs sagaida no šodienas, no rītdienas milzīgs lēciens viņu progresā, jeb mūsu regresā, respektīvi. Šausmīgi daudz notikumi notiks sekojoši ar ļoti daudzām traģiskiem rezultātiem. Tāpēc ir jāsaprot, kur jūs vēlaties atrasties, kur jūs esat tiešām drošībā, jums šķietamā, un kur jūs esat gatavs arī palikt, ja nu kas. Respektīvi, ja jums jānoliek ir karote, tad jūs zinat, kur jūs to gribat nolikt. Es personīgi atzīstu savu dzimteni, kur es esmu dzimis, kur es esmu dzīvojis visu savu dzīvi, un puslīdz centīšos izvēlēties pats kādā veidā. Tā kā tas ir tas variants, ja? Vēlreiz par tehnoloģijām pieminu to, kad sārzvērstība teorija vēsta, ka visas modernās tehnoloģijas, kuras sākas ar 4 gaļiem un uz augšu, tās visas ir radītas pret cilvēci. Visas, ja cilvēki uztraucās, manas biometrija nav nodota, mani pirks nospiedumi nav nodoti, man ir visādas paroles, ir jāsaka, ka jūs lietojat mobilos telefonus, viedierīces. Šajās viedierīcēs ir kameras. Jūsu biometriskie dati jau sen ir nodoti, jo mobilie telefoni nestrādā jūsu labā. Jūs tos lietojat, bet viņi nestrādā tikai jūsu labā. Tātad jūs pirks nospiedumu sensori, jūs atbloķējat savus telefonus, līdz ar to pirks nospiedumus arī jūs jau esat attiecīgām organizācijām nodevuši. Ja ņem vērā vēl balss ierakstus, tātad vizuālos ierakstus, kā jau zinat, jaunākās tehnoloģijas ļauj izveidot jebkādu veidu animāciju, video rullīti, audio failu ar jūsu balsi, ar jūsu tēlu, un cilvēki mazāk saprotoši tādas lietas visdrīzāk nemazi neatšķiras un domās, ka tie esat jūs. Tas kļūst arvien populārāk un populārāk, tādēļ cilvēki arvien vairāk brīdina savējos par to, ka, nu, te ir tieši tas pats, kas ģimenē, par ko jums jāizrunā, mēs pirmajā daļā par to runājām, dažādi jautājumi, tad ir labs ieteikums izveidot kaut kādu savu paroles vārdu. Un šo paroles vārdu nekad neatskaņojiet savu mobilā telefonu klātbūtnē. Un tad jūs zināsiet droši, ka tas tiešām esat jūs, vai arī kaut kāda ziņa nāk tiešām sakarā ar jūsu cilvēkiem. Bet es vēlreiz pasvītroju, tātad mobilos telefonos ir video kameras, kuras jūs novēro, ir mikrofoni, kuri jūs noklausās, ir mobilos telefonos jūs lietojat aplikācijas, caur kurām jūs ievadat bankas PIN kodus, paroles, e-pastiem paroles, bankām paroles, Smart ID un vēl viss kaut ko, tas viss tiek ierakstīts un monitorizēts. Tas viss vairs jums būtība, jūs to lietojat, bet tas vienā brīdī tā hop, un jums tā nav. Jaunie plakanie televizori, viņos lielākajā daļā visos ir būtībā iestrādātas slēptās kameras un mikrofoni. Caur tiem jūs filmē, jūs ieraksta. Visi Wi-Fi rūteri, tas ir totāls apdraudējums jebkuram cilvēkam, jo šobrīd jaunās tehnoloģijas ar Wi-Fi rūteru palīdzību vien jau skanējo telpu var noteikt, cik cilvēki ir telpā, būtībā kas viņi ir pēc attiecīgajiem biometriskajiem parametriem,
un ierakstīt te pašā laikā skaņu, jeb no televizora, mikrofonu pieslēdzoties tam, ja tas ir Smart ID, jeb no mobilā telefona pieslēdzoties, jums to nemanot, jeb pie portatīvā datora, kurš jums pat iespējams nav atvērts vai ieslēgts, bet mikrofons un video kamera viņam vienalga strādā. Respektīvi, visas jaunākās tehnoloģijas ir būvētas, lai cilvēkus kontrolētu un pakļautu. Tas ir jāatcerās. Nevelti tiek uzstādītas un veidots lielais tīklojums video novērošanas kamerām, kas atrodas pilsētās, ārpus pilsētām, būtībā visā valsts sektorā. Tāpēc, ka tiek būvētas koncentrācijas nometnes. Un koncentrācijas nometnes es jums atgādināšu no vēstures laikiem. Tās ir paredzētas cilvēkiem, kuri tiek koncentrēti, turēti vienā no žogojumā, kādēļ? Tādēļ, lai no šiem cilvēkiem gūtu jebšu kā asinsbanku tā saucamo, jebšu kā donoru banku tā saucamo, tie gluži tāpat kā Latvijā reiz bija Salaspils koncentrācijas nometne, kurā tika turēti tai skaitā arī bērni. Un tas notika savulaik daudzās valstīs ar daudziem iedzīvotājiem. Beigu beigās visi koncentrācijas nometņu iemītnieki tika likvidēti, un tas notiks atkārtoti. Atšķirība vien tāda, ka tiek būvētas elektroniskās koncentrācijas nometnes, uz kurām tiek dzīti iedzīvotāji, iznīcinot laukus, iznīcinot lauku infrastruktūru, lai cilvēki bēg prom no laukiem uz pilsētām. Jo laukos vairs nav pasti, laukos vairs nav aptiekas, laukos vairs nav bankas, laukos vairs nu, jau gandrīz nav veikali un tam līdzīgas lietas, un nav arī darba savā ziņā. Cilvēki visi tiek bīdīti tuvāk uz pilsētām, lai viņus tur sadzītu, jo pilsētās ir vieglāk kontrolēt, pārzināt un uzstādot attiecīgi digitālos žogus, cilvēkiem nebūs iespējas vairs izkļūt netam. Ir jāatcerās lieta, kad viņi darīs visu iespējamo, lai jūsos iekšā dabūtu šļuru. Šī šļura ir programmatūra. Šī programmatūra palīdz jūs galējā rezultātā piesaistīt sistēmai, un caur šo sistēmu tiks izveidots koncentrācijas nometnes, un jums uz tajās jādzīvo. Tieši tāpat kā Ķīnas Tautas Republikā, tev saucamajā, kurā šis viss jau strādā. Taču, protams, iet superīga reklāma, ka viss ir kārtībā, un mums ir viss forši. Kāpēc? Tāpēc, ka tā ir reklāma, lai pārējās valsts iedzīvotāji nedaudz mierīgāku prātu tam pieiet, un tomēr sāk tajā visā kļūt ieinteresēti, bet atcerieties, tik līdz jūs esat piesaistīti elektroniskajās koncentrācijas nometnes sistēmai, viens pogas spiediens un jūsu vairs nav. Tāda ir tā tuvākā nākotne, kā jau teica to vada psihopāti sociopāti, viņu mērķis ir iznīcināt visu dzīvo, respektīvi divu tēmāts dabas radīto, tā vietā būvējot jaunu mākslīgo pasauli, kurā dzīves cilvēks neiederās. Kādam tas šķiet šausmīgi, kādam tas šķiet futūristiski, kādam tas šķiet, ka es esmu pilnīgi nojūdzies, man nav nekādu iebildumu. Vēlreiz atkārtoju, es paužu tikai un vienīgi savu viedokli, kurim jūs drīkstat nepiekrist. Taču, ja jums tas kaut nedaudz ir ieinteresējis, jums ir visas iespējas meklēt sociālo tīklu platformās, YouTube, TikTokās, Instagramos un vēl viskaut kur šo informāciju vienkārši meklējiet. Bet, ja jūs nemeklējat, jūs neinteresējaties, tad jūs nevarat pārmest citiem cilvēkiem, ka viņi zina nedaudz vairāk nekā jūs. Būtībā šis video ir noslēdzies. Būtībā es ļoti ceru, ka jūs šo te spēsiet noklausīties. Zinu, ka mani ilgstošie sekotāji šīs stundas ir nav nekas. Tā ir gandrīz vai elementāra vakara pļāpāšana. Jums ir iespēja pierakstīt uz lapiņas mājās no manis nosauktā, vai jums šādas lietas ir, pašiem analizēt, vai jums tas ir nepieciešams. Man jau nu šķiet, ka es esmu nosaucis tieši tās fundamentālās bāzes lietas priekšmetus, fundamentālos jautājumus, kuri jums ir jāapspriež, jāizanalizē un, teiksim, un jāievieš varbūt savas ģimenes ikdienas dzīvē. Un tas, vai jūs man ticat, vai jūs man neticat, vai jūs ticat sazvērestību teorijām, vai jūs neticat sazvērestību teorijām, tam nav nekādas svara, nav nekādas starpības. Jautājums ir, vai adekvāti attiecīgajā brīdī jūs būsiet spējīgi rīkosies adekvāti, vai attiecīgajā brīdī jums būs attiecīgie priekšmeti, lietas, mantas, kas jums būs nepieciešama, un vai jūs tos pratīsiet arī pielietot būtībā. Jo
Atklāt sakot, tas, ka jums ir zāģis, tas nenozīmē, ka jūs protat zāģēt. Ja jums ir nazis, nenozīmē, ka jūs to protat lietot, pie tam vēl dažādos apstākļos. Un Dievs pasargi, ja jums ir ieroču atļaujas un tam līdzīgas lietas, cik esmu runājis ar cilvēkiem, kuriem tādas lietas ir un bija, diezgan daudzi nodzēruši tādas lietas, tad daudzi atzīst, jā, ir bijis ierocis, lielāko mūžu daļu nekad nav nācies izšaut, un ja būtu vajadzīgs to darīt, nez vai būtu spējīgs, un to daudzi saka. Tas, ka tev ir ierocis, tas vēl nenozīmē, ka tu to spēsi pielietot. Tieši tāpatās iedod cilvēkam dažādus instrumentus, ja viņš neprot ar viņiem rīkoties, tad tie ir gluži vienkārši loriņi, kuri nekam nederīgi, ja? Tāpēc skatāties savas somas saturu, skatāties kaut kādu savu krājumu saturu savā kaut kādā iespējams paredzamajā bāzes vietā. Rēķinieties, ka šis viss, ja mēs tā jautājums, kur iesiet, kur neiesiet, kā jau teicu, to mēs šeit esam izrunājuši, bet ja mēs raugāmies tālēs zilajās, jums jābūt gataviem, kad lāpsta, izkapts grābeklis dakša būs jūsu sabiedrotie turpmākajā izdzīvošanā. Jums jābūt iespējai kaut kur kaut ko iestādīt, iesēt, lai dotu sev iespēju turpmāk eksistēt. Jo esam savu teritoriju nolaiduši gluži tāpat kā daudz citu valstu iedzīvotāju nolaiduši tik tālu, ka tiešām, ja mums var aizvērt ciet kaut kādas preču eksportu vai kaut kādas noliktavas un gluži vienkārši mums ēst vairs nav ko. Ja kādreiz katrā sētā bija govs, vistas, pīles, cūkas, mums bija gaļa, piens, siers, krējums, maizes, klēts un tam līdzīgi, tad tie laiki ir pagājuši, mēs esam nopūdelējuši šo visu labumu, kas mums bija iemainījuši pret zaļiem papīrīšiem un vēl visu kaut ko. Un būtībā šo savu brīvību neatkarību mēs esam atdevuši. Tādēļ, ja mēs vēlamies atkal būt brīvi un neatkarīgi un neļaut sevi iznīcināt, jo rezultāts tāds arī būs, viss uz to iet, lai tas tā notiktu, jums būs jābūt iespējai vēlmei prasmēm sevi aizstāvēt un turpmāk eksistēt. Un turpmāk eksistēt jūs varat tikai tad, ja jūs varat laicīgi parūpēties par malku, lai jums ir siltums, laicīgi parūpēties par sēklu, lai jums ir iespēja kaut ko iestādīt, iesēt. Ja jums nav, tad dodieties kādam palīgā, kooperējieties, vienojieties. Ja kādam ir zeme, jums tāda nav, tad ejiet palīgā, ejiet talkā. Un viennozīmīgi jums padalīsies arī jums ar jā, kartupeļiem, vietēm, burkāniem un ko tik vēl nē. Ja tikai jūsu roku kā saka, acis darba izbijās, rokas darba nebijās un tam līdzīgi. Lafa ir beigusies, teiksim, kā tur bija, labi dzīvot ir labi, bet dzīvot labi ir vēl labāk, jā. Neatceros. Katrā ziņā šis ir karš, šie te izdzimteņi ir pieteikuši un realizē karu pret cilvēci, pret Dievu tēvamās dabas radīto, diemžēl, jā, arī pret dabu. Pret dzīvniekiem, pret zivīm, pret meža zvēriem, pret dabu kā tādu, pret zemi, pret augsni, pret agrokultūru, pret visu. Un jo vairāk jūs par to interesēties, jo vairāk jūs to apzināties. Cits jautājums, ko darīt? Nu, neko. Ko darīt? Turpināt dzīvot, neraugoties ne uz ko, par spīti visam. Un nekādā ziņā nepadoties un nekādā ziņā nepaļauties. Un saglabājiet vienmēr savu es. Vēlreiz ceru, ka šis te garais video jums būs noderīgs. Atgādinu, ja es kaut ko nepieminēju, kas būtu ļoti vērtīgs šajā pašā tematikā, aicinu jūs to ierakstīt komentāros. Pilnīgi noteikti padalieties ar šo video, uzlieciet kādu varbūt laiku, varbūt dislaiku, vienalga, kas ir jūsu emocijās.
lai algoritms var spēlēt tālāk un šo video palaistu plašumos. Vēl ņemiet vērā, manai lapai ir uzlikts ierobežojums, kā zināt, un līdz ar to ļoti daudz saņem apziņošanu tikai pēc vairākām dienām. Tādēļ, lai negaidītu uz citu cilvēku apziņošanu, jums ir kaut kādi cilvēki svarīgi, kuriem jūs gribat, lai viņi kaut ko no tā visa zina, redz un tam līdzīgi, tad aizsūtiet privāti šo te video, lai šiem cilvēkiem ir iespējas informatīvi padomāt, parunāt, apsvērt šo te domu, ideju un tam līdzīgi. Lai arī varbūt ziniet, kā neuzmācaties. Vispirms sazinieties ar šiem cilvēkiem, pajautiet, klausies, tev interesē tāda lieta? Nu, vai tev interesē šāds te jautājums? Ja jā, aizsūtiet, bet tāpat vien labāk pat nesūtiet, jo ir cilvēku psiholoģija būtībā ir tāda. Ja jums lūdz palīdzību, palīdziet. Ja jums nelūdz palīdzību, neuzbāžoties, tāpēc, ka tas veido automātisku barjeru un pretēju reakciju. Tādēļ, ja jūs vēlaties izdarīt kaut ko labu ar šo video tālāku padalīšanos, tad vispirms pajautājiet cilvēkam, vai viņš to vēlās. Savukārt, sociālo tīklu platformās, protams, spiežiet dalīties, jeb share, un viennozīmīgi liktens, kā būs lēmis, tie arī redzēs šo video, tiem būs iespēja to redzēt, dzirdēt, paanalizēt, paskatīties, kritizēt, paslavēt, tā ir jūsu pašu izvēle. Lai vai kā, šis ir viennozīmīgi viens no maniem pēdējiem lielajiem video. Es saprotu, kad skrūvis tiek piegrieztas, globālisti pieteikuši karu tādiem cilvēkiem kā es. Es baigi nesūkstos, esmu darījis diezgan daudz labas lietas šo, nu jau 5. Gada laikā. Joprojām aicinu skatīties lekciju par nāvi, viennozīmīgi aicinu jūs noraudzīties, paraudzīties šīs te intervijas, kas ir vairākas bijušas, mums ļoti interesants, detalizētas. Jā, vakara pļāpāšanas visas nu jau ir dzēstas, tā ir vēsture, tā kā tie, kas zin, par ko iet runa, tie zin, kas par ko iet runa, un gan jau, ka būs vēl kāda vakara pļāpāšana, var būt, gan jau iespējams, bet šāds te video materiāls tematikā par kaut ko, es domāju, ka ir pēdējais, un būtībā ņemiet par labu. Nu, kaut kā tā? Labi. Kā tur bija? Nekad nezaudējiet savu es. Un vienmēr esat, lai kādi apstākļi, lai kas draudētu vai nedraudētu, miera vai kara laikos, vienmēr saglabājiet cilvēcību. Vienmēr. Skaidu prātu un cilvēcību. Jā, ar jums bija kopā cilvēks par cilvēcību. Pagaidām atā. Nu, man prieks, ka esat spējuši noklausīties visas 7 daļas. Ceru, ka pēc kārtas. Jā, video apjoms ir diezgan iespaidīgs. Ievaldēt visu vienā reizē bija diezgan sarežģīti, tādēļ sadalīt to 7 daļās. Katrā ziņā katrai daļai ir sava vērtība un vienu otru papildina. Kā jau zinat, mani, kā saka, mani sacīto izraut no konteksta, no nav īsti prāta dara. Lai vai kā, skaidrs, kad nepieminēju vairākas lietas, kuras vēl vajadzētu ietvert attiecīgi somā, kā pieminēsim, loģiski, ka pulkstens un izolācijas lenti vai superlīme, piemēram, ja. Bet man jau ir tā vēlme vienkārši rosināt jūsos šīs te pārdomas, un katrs jau pats ir gudrs, ko viņam vajag, ko viņam nevajag, ar ko viņš prot apieties un ar ko viņš neprot apieties. Pieminot par medikamentiem gan nogrumā, nespēju atcerēties tajā brīdī, kad ja raugāmies uz medikamentiem, tad tas pats ūdeņradis, tas pats jods. Jāsaprot, ka tam derīguma termiņš būtībā atkarās no tā, kādos apstākļos jūs to glabājat. Bet ja runājam par medikamentoziem, respektīvi tablišu veida zālēm, tad sazvērstība teorijas, jeb neoficiālā medicīna un tam līdzīgi liecina par to, ka ja medikamentu tabletes atbilst pamācībā aprakstam esošajam, respektīvi nav mainījušas krāsu, nav mainījušas viskozitāti, tad šīs tabletes ir lietojamas joprojām pēc tās pašas nozīmes, kuri norādīti pamācībā. Un nebūtu nav pēc gada jāmatārām izkastē.
Kā pieņemsim, ir daudziem cilvēkiem mājās visādi tavegīlī, paracetamolī, suprastīni un vēl viss kaut kas, bet termiņš ir beidzies, cilvēks mat ārā un pēkšņi skrien uz aptieku un pērk kaut ko jaunu, tieši to pašu, varbūt iztērē vienu, divas tabletes termiņa laikā un atkal mat ārā. Nu tā īsti nevajag darīt, tas ir marketinga triks, biznes. Galvenais sekot līdzi, lai krāsa nav mainījusies, iepakojums nav atvērts, nav deformēts, bojāts, tas ir domāts. Bet ja ar viņu visi kārtībā, viņš ir turēts vēsos, tumšos apstākļos, tad ar medikamentiem nevar būt nekādas būtībā problēmas. Tas ir otrs, jā, ko es gribēju pieminēt noteikti. Un trešais, būsiet pamanījuši, ka pie katra video esmu beigās atstājis savus rekvizītus. Tas ir tieši tāpatās kā pēc savām iepriekšējām lekcijām. Jo parasti pēc šādiem apjomīgiem darbiem cilvēki izrāda interesi un vēlās finansiāli atbalstīt video autoru. Tas ir mani. Tā kā neļaunojieties, bet ņemot vērā, ka pasaulē visādi blogeri, šmogeri un man līdzīgi izvieto savus kontus, prasa atbalstus, nepārtraukti un tam līdzīgi. Jā, es arī šādi grēkoju ik pa laikam, atgādinu par to, ka ir iespēja, ja kādam ir vēlme, ja kādam ir iespējas brīvas, tad, protams, es nepretošos par attiecīgi jebkādu apmēru finansiālo atbalstu. Neļaunojieties uz mani, bet nu... Situācija viegli nav visiem, es neesmu miljonārs, un ja šāda atgriezniskā saita nāk atpakaļ kaut vai viens no tūkstots skatītājiem, tad tas jau ir ļoti, ļoti labi, jo, nu kaut kā tā. Jā, skaidrs, ka šeit gan nebija nekāda baigie izdevumi, jo nebija man vajadzīga ceļa nauda, video es filmēju mājās. Bet nav tikai pieņemsim kaut kādas izbraukuma intervijas, kas man ir bijušas diezgan daudz un tam līdzīgi, bet tas ir tīri cilvēciski. Ja vēlaties, droši varat atbalstīt, ja nē, vislabākais, ko jūs varat izdarīt, tas ir padalīties ar attiecīgajiem video, protams, ar visām septiņām daļām. Mēģināšu tās vēl kaut kādā veidā apvienot YouTube vienā mapītē, cik saprot, tas ir izdarāms, bet es vēl neprotu to izdarīt. Tā kā vislabākais tiešām ir tas, ko jūs varat izdarīt, sūtīt personīgi cilvēkiem, kuri jums rūp, taču neuzbāžaties viņiem, respektīvi vispirms pajautājiet, vai viņiem šī tēma interesē. Ja jā, noteikti sūtiet šos te video, lai viņiem ir viela, spēcīga viela pārdomām. Lai neveidojās tāda pretreakcija, ka jūs uzbāžaties ar kaut kādiem jums šķietamiem video, un cilvēks beigās jūs liek blokā un... jo jūs uzmācaties, un tas ir tā varēs kā dzīvē. Palīdzību vajag sniegt tad, kad cilvēks lūdz. Ja cilvēks nelūdz, tad nevajag viņam uzbāsties. Reizēm tā var nodarīt daudz vairāk skāda nekā palīdzēt. Tā kā ja, bet ja jūs vēlaties mani atbalstīt, es nepratošos, protams. Katrā ziņā dalieties, rakstiet komentārus par attiecīgu ekipējumu, ko es aizmirstu pieminēt, jeb... Varbūt speciāli nepieminēju, lai jums tomēr rosinātu attiecīgu domāšanu. Fantāziju tad rakstiet zem tātad trešā, ceturtā un būtībā piektā video. Trešais, ceturtais tas ir somas ekipējums, piektais tas ir aptieciņa. Tā kā pierakstiet klāt, lai pārējie klausītāji, skatītāji varētu komentāros lasīt. Hei, re, kur ir vēl kaut kas, jā. Katrā ziņā. Tā kā... Super, ceru, ka jums šis video materiāls noderēs, un esmu pārliecināts, ka noderēs. Neesiet skeptiski, paši sev sargājiet, Dievs jūs sargās, un jo vairāk informācijas mēs uztveram, jo mēs kļūstam kaut vai intelektuāli bagātāki, un mēs esam spējīgi vairāk, kā saka, adekvātāk, rīkoties, neapjukt kaut kādās situācijās un tamlīdzīgi, jo pasaulē visādi brīnumi notiek. Šodien, rīt, parīt, pēc gada, pēc diviem, bet ir forši, ka tu esi kaut kādā ziņā pārliecināts, ka jā, man viss kaut kādā ziņā ir čikaniekā, visi kārtībā ar ģimeni ir izrunāts tas un tas. Tikpat elementāri kā mazam bērnam, mēs stāstam, nedrīkst svešam cilvēkam atvērt durvis. Tas tomēr kaut kādas lietas, ko mēs daram, lai sevi pasargātu, sevi un savu ģimeni. Un te ir tieši tas pats. Esam atbildīgi, nezaudējam savu esi, vienmēr paliekam cilvēki par cilvēcību. Pagaidām tā.